Re, viss ēters ir te! Pēc Latvijas televīzijas raidījuma viens pret vienu intervijas ar knabu uzmanības lokā nonākušo uzņēmēju Juliju Krūmiņu, vairākas no intervijā minētajām personām uzskata, ka ir nepatiesi apvainotas. Krūmiņš vakar stāstīja gan to, kā viņš pats devis dažādas labumus amatpersonām un ar politiku saistītiem cilvēkiem, gan arī to, kā citi mēģinājuši izspiest kukuļus no viņa, stāsta Liena Baris Sermula. Personu saraksts, par kurām intervijā runāja Jūlijs Krūmiņš, ir garš – partiju un politiķu finansēšana, varas dalīšana un naudas loma. Viens no aktuālākajiem gadījumiem, par ko runāja Jūlijs Krūmiņš, saistīts ar tiesnesi Āju Orniņu, kura iesaistīta vienā no ar Jūrmalu saistītajiem kriminālu procesiem. Raidījums de facto ziņoja, ka Krūmiņš varētu būt izmantojis labās attiecības ar Orniņu, lai palīdzētu paziņam saistību ar kādu civillietu. Orniņa pati gan noliegusi, ka būtu saņēmusi materiālus labumus no Krūmiņa, taču otrdienas intervijā viņa teikt es liecināju par pretējo. Ja Jūrniņai šodien vajag vien 1000 vai miljonu, tad viņi no manim to mierīgi var paņemt tuliņās. Es viņi tikko uzdāvu vienai 200-300 tūkstoši, teiksim, ja viņas tikko izmet ārā no dzīvokli vecerīgais, viņi iedīva dzīvokli Jūrmalā, vai ne? Neprasot nevienu kapējiku, vai ne? Kam jūs iedēvāt dzīvokli? Orniņā. Aija Orniņa panorāmai gan rakstīja, ka viņai nav saprotama izskaidrojuma šādam paziņojumam, ja nu vienīgi, lai iznīcinātu viņas patstāvību un neatkarību. Jūlija Krūmiņa viņa pazīstot jau 30 gadus, taču tas nesot ietekmējis viņas profesionālo darbību. Savukārt runājot par dzīvokli, Orniņa norāda, ar Jūlija Krūmiņa meitas Mājas Černjavskas palīdzību tikusi pie īres dzīvokļa īsam laikam. Ņemot vērā, ka dzīvesvieta ir nepieciešama īsam laikam rudens ziemas periodā, vienojāmies, ka es varētu īrēt kādu no viņu dzīvokļiem, kuri netiks izīrēti šajā periodā trokšņu dēļ saistībā ar blakus plānotajiem būvdarbiem. Jebkāda cita veida materiāla sadarbība ne ar Černjavskas kundzi, ne viņas tēvu Jūliju Krūmiņu un mani nav notikusi. No turmākajām īres tiesībām Orniņa finansiālu apsvērumu dēļ esot atteikusies. Krūmiņa izteikumus noliedz arī ekonomists bijušais politiķis Edmunds Krastiņš, kuru Jūlijs Krūmiņš piesauca kā starpnieku, lai Andras Čēles vārdā izspiestu 2 miljonu kukuli un dabūtu atbalstu Mantes termināļu paplašināšanai, par ko bija jābalso Rīgas domē. Tas ir pilnīgas muļķības. Viņam savulaik neizdevās apstiprināt projektu, kas būtu paplašinājis Mantes terminālu. Kā rezultātā viņš droši vien to Mantes terminālu pārdeva par mazāku cenu, nekā viņš bija cerējis. Un redzot, kā viņš izprot, kā strādā pasaule, ka te visi ir tikai kukuļi, ja nav kukuļi, tad nekas nenotiek, nu viņam ir tāds izskaidrojums. Nu, protams, ka viņš melo, viņš visu laiku tur melo, viņš nepārtraukti melo. Krūmiņa izteikumus neatstāt bez ievērības solās korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. Pagaidām gan birojā nevar pateikt, vai tie varētu būt pamats kādam jaunam kriminālu procesam, taču iebūšot sabiedrību par to tikšot informēta. Liena Barisa Sarmule, Latvijas televīzija.